informāciju par to, kas notika pie mums un kā tas notika, bija viens no mūsu lielajiem trumpiem. Jo nevarēja jau labais Gorbačovs apspiest un asinīs noslaktēt Baltijas valsts neatkarību, pasaulē to nepamanot. Bet informācija bija svarīga ne tikai tas, ko mēs devām uz āru, bet arī, ko pasauli domāja par mums. Lūk divi puiši, un vispirms noskatīsimies sižetu par to, ko viņi darīja barikāžu laikā. Very good officers and senior NCOs who were much better forces than the Americans. We've had the intelligence briefing of their type of one, logistics and training force, and there's very much, much of fire control. Mēs esam no Ogres Valdemāra Ketnera puiši. Nu, pat cik visi izdomājuši palīdzēt, mēs arī nolēmām likt kaut ko vismaz kaut kādā kopējā lietā. Un vakar radās ideja, pūkstens divos, ka varētu cilvēks šeit izklaidēt, pat cik šeit koncerti nenotiek kā doma laukumā. Un pūkstens sešos jau mēs bijām šeit. Bet tā ir ļoti dārga aparatūra, un tagad jauniem cilvēkiem pārmet, ka viņus interesē tikai mantu un naudu. Nu, es domāju, nekā nav dārgāk pat dzīvība, un tomēr šeit viss riskēja dzīvību, tā kā aparatūra būtu pusbēda vēl. Cik ilgi jūs te paliksiet? Nu, kamēr kaut kas beigsies. Kā beigsies, to redzēsim. Inevitability about it, yes. I still... Moving towards war. We have told, for instance, that three more... Kurš iepazīstas sevi? Mani sauc Normans. Tas ir viens... Edgars. Jūs toreiz bijat informācijas nesēju no ārpuses uz Latviju. Kāds jums ir sajūts no šodienas viedokļa skatoties? Nu, no šodienas viedokļa skatoties, man pat liekas, ka tas bija vairāk vajadzīgs nekā toreiz likās. Toreiz tas bija tādu pontu, likās, nu, pabrauksim, apskatīsimies, parādīsim cilvēkiem ziņas tomēr. Nu, šobrīd laikam tas bija vajadzīgs vairāk, man liekas, nekā toreiz man liekas. Nē, nu, tas bija pateikami tas, ka cilvēki varēja redzēt, ko pa mums domā ārzemnieki, jo reportieri bija pilns. Un tomēr līdz tam 17, kamēr sākās uzbrukums, rādīja Rīgu, bija principā ik pēc 20 minūtēm gāja kaut kāds sižets. Un cilvēki varēja apstīties, ka ne tikai viņi tajā vietā stāv, bet visa teiksim, tauta stāv pa visu Rīgu izklīdēt un visi jūt līdz viens otram. Es jums neuzdošu jautājumu, vai jūs darītu tāpat, droši vien. Bija teikts, ka tā ir ļoti dārga aparatūra. Nu, tanī laikā tā aparatūra bija. Pašlaik satelīts šķīvi ir katram otrajam. Tanī laikā tā viena galviņa maksāja žiguļu vērtībā. Sakiet lūdzu, ko jūs darat tagad? Nu, mēs darām tieši to pašu. Cenšamies nopelnīt naudu, pabarot ģimeni un priecāties. Principā mēs nodarbojamies ar biroja tehnikas apkalpošanu. Satelīti vairs nav aktuāli, tagad ir datori, kopētāji un tādas lietas. Firma Valket pastāv vēl šobaldien. Labi, veiksmi jums darbā. Paldies. Šovakar man jāsaka, ka izvēlētie dalībnieki nav nejauši. Kaut gan mēs varētu intervēt tūkstošiem un tūkstošiem cilvēkiem.